Mums garšo paēst un patīk paēst. Bet nevienmēr ir iespējas aiziet līdz kafejnīcai paēst. Tāpēc šodien ir kas ekskluzīvs un unikāls nebijis kanālā. Dosimies iepirkties Maksimā. Atradīsim tur, ko var cilvēks paēst. Un nāksim ārā, provēsim. Kas tev prātā ir? Mēs esam veikalā, kā redziet. Jā. Šeit filmēt nedrīkst. Nedrīkst, bet neviens šeit nefilmē. Es sevi filmēju, tāpēc jā. Viss kārtīgi. Šeit veikals piedāvā daudz ko. Ir tikai jāizvēlās. Mēs varam saldi cepumus ēst, mēs varam augļus ēst, mēs varam jēlus olas ēst, bet nu, mēs neesam tik stulbi, mēs pieņemam, ka jūs arī gribiet paēst. Tāpēc mēs iesim uz kulinārijas zonu reāli un skatīsimies, kā tur ir. Tur ir darbinieks līdzā. Tā, redziet, salāti piemēram. Man baigi negrib rādīt, jo tur tie kodi. Jā, jā. 65 centi pa nocenotam salātiem. Varētu ņemt, es gribu paēst. Bet tad, kad es ienācu veikalā, ja un mēs pienācām pie šīs konditorijas nodaļas, sadaļas, es sapratu vienu lietu. Es uzreiz ieraudzīju. Kaut ko ļoti svarīgi. Un plus vēl ir atlaidi 2,89. Cēzara salāti ar vistas filēci. Redziet? Viņš ēdīs šo. Es reāli ēdīšu šo. Es esmu Cēzara salātu mīlētājs. Kad kaut kur citur sanāk ēst, tāpēc es būšu ļoti bargs kritiķis šiem. Cerams, ka būs labi un Maksim parādīs, ka šī ir laba ēdināšanas iestāde. Un ja kas cilvēki, šī ir pēdējie Cēzara salāti šajā veikalā, tak šis ir liktenis. Es esmu stratēģisks un es izdomāju, man bija dažādas iespējas, ko es ēdīšu. Es izlēmu iet old skolā un ēst, kā es bērnībā ēdu. Un šis būs saldajā, nocenos 80 centi ir jāņem. Dodamies pēc maizītes. Pēdējā sastāvē. Tuns John West. Ejam pirkt. Nu ko, cilvēki, esam degustēšanas vietā. Nu ne degustēšanas, bet mielošanās vietā. Jo, nu, teiksim godīgi, mērķis šajos ēdienu vlogos ir aiziet ietestēt, bet beigās arī paēst. Protams, daudzos nesanāk paēst, jo nu, daudzos nu, nav tas labākais ēdiens. Bet šeit, nu, es nevaru iedomāties, kā cilvēks varētu aizšaut garām ar Cēzara salātiem. Viņi pat izskatās normāli. Ok, nu es skatos, tur tā vista varbūt neizskatās labāk. Viņi izskatās pēc nu, kaut kādas lētās, kūpinātās vistas, ko nu, var nopirkt well done. Vai optima līnija. Bet nu, cerams, ka tā nebūs. Visas bailes ir tās. Par to, kāda gaļa būs. Nu, ko cilvēki? Majonēze man riebjās, bet ja viņi ir salātos, man nav iebildumu. Tāpēc skatīsimies, kāda konsistence visam tam ir. Ok, nu, nav tik daudz, bet ja godīgi Cēzara salātiem vajadzētu būt garšvielām arī kaut kādām. Ne tikai plikiem salātiem, bet nu, katrs dar pa savam. Nu, ko pirmais bāzēns mutē? Brotiņi. Tev mācis piens uz lūpām. Man nav iebildumu. Man patīk, ka man mācis piens uz lūpām. Tā viņš man vēderā ir. Es nezinu, vai... Tāpēc, redziet, tur man tas mazais sirs, tur no sirs, tas parmezāna prikals, vai kas tas ir, nezinu, kāds tāp ir. Nu, tas, kas standartā ir iekšā, bet ir good. Ir good, jo es baidījos par gaļas kvalitāti. Kur te vēl ir gaļa? Parieku. Apmēram var redzēt. Nu, viņi nav nekāda lētā kūpinātā gaļa. Tas ir tas pozitīvākais. Ja runājam pa veikaliem pirktiem Cēzara salātiem, topā pie Citro ir vissliktākie. Es negribu ļaunas, bet tur ir vissliktākie Cēzara salāti. Ja godīgi šitie ir labākie, pirks bomžai nēdiem vlogu, es teikšu tā, es būšu labi paēdzīgot. Nevar beigt. Bet, roče, es teikšu tā, ka 2,69 par šitādiem Cēzara salātiem ir diezgan labi. Viņam vēl bija atlaidi, tie bija pēdējie, to es tevi teicu. Aiziesiet uz kafejnīcu, ja? Zini, kas tur būs?
7,50 par šīm tādām salātām. Ok, tad būs vēl garš vēl viņš kārt, un viņš tāds krūtas lietiņš, viņš būtu smukāk uztaisīt, bet nu, būs vismaz divreiz vairāk. Pa lēto pāres ir diezgan izdevīgi. Pērciet! Maizīte, reku redziet! Ar John West tuncīti, jā redziet! Neredzēju. Nu, redziet. Tagad redzam, jā. Tā ir tā pārtika reāli no vecajiem laikiem, kā saka, ja mēs šitā ēdām agrāk ne specifiski ar tunčiem, es mājās šitā ēdu. No skolas pārnākot mājās, protams, ne ar šitādu maizi, bet ar kaut kādu rupu maizi, kaut kādu saldskābo maizi, kaut ko tādu, nu, tad es tā ēdu, jā, bet nu, cik šitāds ēdiens varētu izmaksāt kafejnīcās, jūs jautājat, nu, grūti teikt, bet zinot, ka tuncis ir dārgs, nu tad daudz šis varētu izmaksāt. Šis maksā reāli, nezinu, šim 2 eiro maksāju un maize 90 centi, jā, tak šis ir 2,90. Kas te jādara? Nu, liekam virsū, nu. O, tas nebija plānots. Diemžēl nokritu maizīt. Man siekals tek. Tu jūti, ka smaržo! Smaržo pēc John West! Ok, es stulps man vajadzēja bišķiņ piedomāt, te varēja papildināt ēdienu, bet paskatieties, cik kvalitatīvs un garšīgs. Man reāls siekals tek mutē, varbūt var dzirdēt, ka man slapji muti paliek. Nu ko? Oh! Mm. Šis nekad nepievīt. Prasītos kaut kas vēl klāt tur. Varbūt sīpoliņi, ja ziniet. Bet nu ko, es takši nepirkšu sīpolis veikalā un nenākšu te ārā mizot, ja nu. Ja man ir jāsaka ēst šito vai ēst Hesburger burger, es ēdīšu šito. Tu ēdi fantastisku ēdienu, veselīgu ēdienu. Un skaties uz skaistiem veikaliem apkārt. Maksim, lūdzu, sponsorējiet, es jūs mīlu reāli. Labākais veikals pasaulē. Lūdzu, sponsorējiet. Paldies jums. Ļoti garts ēdiens. Pārslēgsimies uz saldo. Šis ir bonus kontents. Kam jums ir domāti ceļi? Maizīti uzliekam kā galdu. Var izmantot. Liekam virsū šī no. Tā. Šī no. Piespiežam. Un bāžam iekšā. Jā, jūs redziet pareizi. Gāzietis nāk, bet saldais arī nāk. Nekas īpašs. Ābola trīs stūrīts. Redziet. Tur ir cukurs virsū, laikam kaut kāds, tur nezinu. To, ka kafejnīcā saldais pa 15 eiro. Ābolainis, kanēļainis. Un noskalo regulāru Vita Fruit. Viss. Kamēr viņam ir viss, tikmēr man o... Tāpēc tas nozīmē kaut ko saldu reāli un varbūt jūs redziet tek ārā un tas ir sūdīgi reāli. Nocenots. Par to ir bīstams aspekts bišķiņ. Es ceru reāli, ka tas neko mums te neietekmēs. Neuztraucieties mūsu ar mēs novāksim. Jā, tas nav mamma, tas nav mūsu. Tas stabili nav mūsu, es nekad dzīvē Mio Rio nedzertu. Tātad, šis ir kaut kāds šokolādes sūdiņš ar zemenēm un tas ir vaniļas krēms. Viņš ir ļoti garšīgs, es jums katram iesaku. Nu ko? Nav beigt. Eiro 60 vietā, 80 centi, brati. Kurā kafejnīcā tu saldo dabūsi pa 80 centiem? Parādi man! Man tā nav ko testēt, es šito esmu mēdzis, es zinu, šis ir ideāls.
Svaigas dabīgas zemenes pavirs. Te tas putkrējums, vaniļas un te pudiņu veidīgas šokolāda apakšā. Kaifs. Kafejnīcā jums prasīt 4,50 par šito. Nu, ko cilvēki? Ticiet vai nē, šis bija ēdienu vlogs. Cerams, jums patika. Šis ir kaut kas jauns, unikāls. Mēs neesam no veikaliem neko nekad pirkuši, ja? Priekš ēdienu vlogiem. Tāpēc šis bija kaut kas speciāls. Īsumā sakot, tas nozīmē... Jā, man vajag tajā mikrofonā. Īsumā sakot, jums jāsaprot tas, kā var iepirkties pienācīgi un paēst, iepērkoties Maksims veikalā. Reāli pilns ēdiens, kā, nu, tā kā otrais ēdiens un saldais. Un jūs jūtīsieties paēduši. Jā, un smieklīgākais ir tas, es samaksāju 4 € mazāk par pusdienām. Tas ir ideāli. Tāpēc jā, spiediet laiku, pieabonējiet. Drīzumā būs vēl. Un drīzumā mums lietas līs virsū, tāpēc ir jāsteidzās prom.